dépasse nos audaces. Je te remercie déjà tout ce que tu me donnes. Es jau tagad pateicos par visu, ko tu dosi. Es jau tagad pateicos par visu, ko tu dosi. Larve, c'est une larve qui devient un papillon. Ça c'est comme,
tas mazāk no tas dārpiņš, kas kļūst par taureni. Der Lauf, du bürger rein, wenn wie der Lauf. Tas dārpiņš noteikti nevar iedomāties, ka vēl ir tālāk taureņa dzīve viņam. Senu. Un tie esam mēs. Un kokšon, du bürger vivre, der paradis der kokšon. Tas ir tā kā mēs ka gribētu tā kūni iedomāties, kāda ir taureņa dzīve, bet viņi to nespēja. Mēs kīmes ar to. Un tas ir tas, kas mums gaida. Dieu ne donne pas simplement un paradis. Dievs nedod tikai paradīzi. Viņš mums dos. Le bonheur de Dieu lui-même. Viņš mums dos to laimi, kas ir Dievam pašam. Nous allons vivre. Mēs to izdzīvosim. Le bonheur de Dieu lui-même. Tātad Dieva laimi. Pas simplement le bonheur de l'homme. Tas nebūs viena vīrieša vai viena sievietes laime. Les choses les plus belles sur terre. Pat visi neiedomājumā, kas varētu būt uz zemes. De rien. Tas nav nekas. Salīdzinot ar paša Dieva laimi, ar kuru viņš mums dalīsies. Mums. Nous pouvons déjà vivre ce bonheur sur terre. Un tenī pašā laikā mēs varam jau šo Dieva laimi izjust šeit uz zemes. Et comment? Un kā mēs to spējam? Atsakoties, paņemot krustu katru dienu. Un jūs iegūsiet milzīgu prieku, kas nav arī no šīs zemes. Seigneur, je préfère de mourir que de pécher. Jūs, Jēzu, es labāk izvēlos mirt nekā grēkot speciāli. Kopā? Jūs, Jēzu, es labāk izvēlos mirt nekā grēkot speciāli. Comment accueillir la croix? Comment? Kā pieņemt krustu, kā sagaidīt viņu? Tas ir vēl krusts, piemēram. Ko es daru? Tas ir tā, ka nevis es pats viņu nesu, bet es aiznesu līdz Jēzus krustam. Savu krustu paņemu. Tātad pasaku jā. Un uzreiz Jēzus arī mums saka, tā kā kungs saka, atdod man savu krustu. Jo, piemēram, es savā dzīvē lielu daļu krustu nesu viens pats. Un īstenībā, bet īstenībā Jēzum ir jānes lielākā daļa no mana krusta. Un kas ir Tomislavs, ko viņš raksta, kas ir pirmais krusts? Tas esmu es pats. Je suis la première fois. Es pats sev esmu krusts. Disons la prière. Tad mēs teiksim lūkšanā. Kungs Jēzu. Es pieņemu pats sevi. Tāds kāds esmu. Tādu kādu Dievu, kā tu man esi radījis. Et tu n'es pas un mauvais créateur. Un tu neesi slikts radītājs. Tu n'as pas fait l'erreur. Tu neesi kļūdījies mani radot. Pardon moi, Seigneur, que j'ai pensé autrement. Piedod man, kungs, ka es esmu domājis savādāk. Je pardonne moi-même parce que je ne suis pas accepté comme je suis. Un es piedodu pats sev, jo neesmu pieņēmis sevi, kāds esmu. Un es piedodu pats sev, jo neesmu pieņēmis sevi, kāds esmu. Dieu est amoureux de moi. Kungs ir iemīlējies manī. Kungs ir iemīlējies manī. Viņš ir tiešām traks manis dēļ. Viņš ir traks manis dēļ. Et prie à souffrir toutes les souffrances du monde pour me sauver. Viņš ir gatavs visas pasaules ciešanas pats sevi ciest manis dēļ. Viņš ir gatavs visas pasaules ciešanas ciest sevi manis dēļ. Deuxième fois. Otrais krusts. Tout ce qui est désagréable. Otrais krusts ir viss tas, kas nav skaists. Je renonce à j'accueille comme quoi tout ce qui est désagréable dans ma vie réelle. Tas ir tas, kas nav patīkams mūsu dzīvē.
viens dzīve, viss tas ir otrais krusts. Tad jau sam. Un tad mēs varam teikt kopā. J'accueille tout ce qui est désagréable dans ma vie. Tātad es tagad pieņemu visu to nepatīkumu, kas manā dzīvē ir. Un es pieņemu visus arī brāļus un māsas, kas ir kā krusts man. Un es pieņemu visus brāļus un māsas, kas ir kā krusts man. Mani bērni, mani vecāki. Mani bērni, mani vecāki. J'accueille tout parce que je suis si précieux pour toi, Seigneur. Es to pieņemu, jo es esmu tik dārgs tavās acīs. Es to pieņemu, jo es esmu tik dārgs tavās acīs. Je décide de m'aimer moi-même comme Dieu m'aime. Je décide de m'aimer moi-même. Es nolēmu mīlēt sevi tā, kā Dievs mani mīl. Es nolēmu mīlēt sevi tā, kā Dievs mani mīl. Je m'aime moi-même. Es mīlu sevi. Es mīlu sevi. Comme Dieu m'aime Dieu. Kā Dievs mīl Dievu. Kā Dievs mīl Dievu. Je suis enfant de Dieu. Es esmu Dieva bērns. Es esmu Dieva bērns. Voilà, il y a encore beaucoup de choses, mais voilà, c'est pour une autre retraite. Vēl ir daudz citas lietas, bet tas būs pieš vēl citām rekolekcijām, jo mēs jau sarunājam ar Žozefu, ka vienas rekolekcijas būs no 2. Līdz 4. Augustam un nākošās no 20. Līdz 22. Septembrī. Alors, je vous envoie au silence. Tagad es gribu jūs sūtīt uz klusumu. Et qu'est-ce que vous allez faire dans le silence? Un ko jums būs jādara klusumā? Vous allez rencontrer d'abord le père. Tātad es pirms vajadzētu satikt tēvu. Qui vous attend avec kas nepacietību jūs gaida tur. Viņš grib ar jums izdzīvot to intimitāti. Viņš grib darīt jūs laimīgas. Un tad jūs arī īpaši izdzīvojat vēl to 3. un 4. Punktu atsakieties un krustu. Tātad prasiet Dievam, ja jūs nezināt, kas ir jūsu mētelis. Kāds ir tas mētelis, kuru es kuru uz pleciem un kuru nevaru tā kā nolikt, lai varētu pielēkt kājās un pieskriet pie Jēzus. Kas man ir jāatstāj, lai Dievs varētu pavairot? La deuxième quelles sont les croix que je n'ai pas encore acceptées? Un tad otrs ir jautājums, kas ir tas krusts, kuru es vēl neesmu akceptējis, pieņēmis. Parce que les croix deviennent très lourdes quand on les accepte pas. Jo krusts parasti kļūst pārkārtīgi smags, tad, kad netiek pieņemts. Il y a eu trois croix quand Jésus était crucifié. Bija trīs krusti, tad Jēzus tika krustā sists. Chacun a vécu la croix autrement. Un katrs no tiem, tātad Jēzus labais laupītājs un sliktais laupītājs izdzīvoja krustu savādāk. Merci, Jésus a terriblement souffert. Tad, kad Jēzus ļoti, ļoti cieta. Il a vécu sa croix dans la croix. Viņš šo krustu pieņa tādā savādā priekā. Ne šīs pasaules priekā izdzīvoja savu krustu. Parce qu'il renonce à lui-même. Jo viņš bija atteicis pats no sevis. Quand vous êtes mort à vous-même. Tad, kad jūs esat miris jau sev. La croix n'est plus lourde. Tad krusts nav smags. N'est plus attaché à rien. Tad tu neesi nekam pieķeries. Ce qui a attaché Jésus à la croix, c'était quoi? Un kas ir tas, kas lika pieķerties Jēzum tam krustam? C'était pas les clous. Tās nebija tās, kas piesita krustā. Tās nebija naglas. C'était son amour. Tās bija mīlestība. Tā bija mīlestība, kas viņa krustā. On a pas tué Jésus. Bet neviens viņa nenogalināja. Jēzus pats atdeva savu dzīvi. Tas ir ļoti savādi. Viņš pats teica, neviens mani nevar atņemt man dzīvību. Es pats atdodu savu dzīvību. Tur pat bija tā, ka neviens viņu arī nesaņēma ciet.
Il savait. Viņš to zināja. Un viņš pats atdevās. Viņš pazina tos cilvēkus. Les autres, par exemple, l'un qui était le bon larron, ben il a vécu ça comme un purgatoire. Tad otrais laupītājs, tas labais laupītājs, kas saprata savu vainu, viņš izdzīvoja šo krustu, tā kā viņš būtu šķīstītamā. Et le troisième. Un trešais. Il a vécu la croix comme un enfer. Un trešais savu krustu, sliktais laupītājs izdzīvoja tā, kā viņš ir apustos ellē. Complètement absurde. Tad pilnīgs absurde. Sans sens, pas de sens. Bez kaut kādas jēgas. Jésus, la souffrance avait le sens en plein. Bet tad pašā laikā Jēzus izdzīvo savas ciešanas ar lielu jēgu. La manifestation de l'amour. Tā bija mīlestības manifestācija. Montrer le visage du Père. Kas parādīja, kas pasaulē parādīja debesu Tēva vaigu. Pour lui, on peut tout perdre. Pour Dieu, on peut tout perdre. Un priekš Dievu mēs visu varam, esam spējīgi zaudēt. Il donne. Viņš dod. Moi, j'ai entendu quand j'étais en Belgique, il y avait un homme qui n'avait pas de bras. Piemēram, es satiku vienu vīru Belģijā, kuram nebija neviena no rokām, abas rokas. Il était aveugle. Un viņš bija arī vēl aklus. Il était assis. Viņš tā sēdē. Devant 2000 personnes. 2000 cilvēku priekšā. Faisait comme ça. Šitā. Avec ses deux bras, il faisait comme ça. Dieu ne prend pas. Dieu ne prend pas. C'est que Dieu ne prend pas. Il donne. Il donne. Il t'a donné. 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 Tātad atklāt to Dievu, kurš ir ļoti devīgs. Qui donne par le renoncement. Kas dod caur mūsu atsacīšanos. Qui donne par la croix. Un dod caur krustu. Il donne aux autres. Viņš dod citiem. Par ma croix. Par manu, caur manu krustu. Tu deviens un excellent canal. Un tādējādi es pats kļūstu par vienreizēju kanālu. Quand j'accueille la croix. Kad es pieņemu savu krustu. Et j'ouvre la croix. Et je rencontre une manière de rencontrer Jésus. Un viens veids, kā satikt Jēzu. C'est le rencontrer sur le chemin de croix. Tas ir viņa satikt uz krusta ceļā. Il m'attend là. Viņš tur mani gaida. Il est toujours au rendez-vous. Tur vienmēr mani satikšanās ar viņu. Seigneur Jésus. Kungs Jēzus. Si nous entrons en silence. Tad mēs ieejam klusumā. Pour que nous puissions rencontrer le Père. Lai varētu satikt Tēvu. Pour renoncer. Un arī atteikties. A tout ce qui m'empêche de venir chez toi. No visa, kas man neļauj kļūt, neļauj piekļūt Tev. Père éternel. Tēvs, mūžīgais Tēvs. Ensemble. Visi kopā. Mūžīgais Tēvs. Donne-moi tout. Dod man visu. Dod man visu. Ce qui me rapproche de toi. Tas, kas man tuvina Tev. Tas, kas man tuvina Tev. Et prends tout. Un paņem visu. Paņem visu. Tout ce qui m'éloigne de toi. Tas, kas mani attālina no Tevis. Kas mani attālina no Tevis. Et donne-moi la sagesse. Un dāvina man gudrību. Un dāvina man gudrību. De distinguer l'un de l'autre. Izšķirt vienu no otra. Izšķirt vienu no otra. Amen. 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 Alleluja. Alleluja. Amen. Amen. Tiekši labi. Dievs ir ļoti, ļoti labs. Dievs ir ļoti, ļoti labs. Amen. Donc, nous revenons. Après, il y aura hier.